mēs to sākumu bijām domājuši, ka būs tikai nu kā kā tāda rasieta, man ir baigi īsa un likās nebūs tik interesanti, bet atlis tādu savu odziņu iedot un visam ir forši, ir forši. Man atbildēt kā parasti vai tā kā vajag? Tā kā parasti, jā. Kā, kas ir īstais iemesls, jo es viņu zinu? Nu, saki. Sastāšu linku aprakstā. Tā es atbildu parasti. Kas ir pa iemesli? Es domāju, ka tur būs grantinieks īstenībā. Nu, mēs atrodam no piekļūstu, sapratām, ka mums ir kaut kas jādara. Jā, un tas nebija tam gatavs un pieteicies. Saprotu, varēju uzvarēt, nā, es to? Es nevarēju uzvarēt, jo es neesmu braucis šo vispār gandrīz. Sev nekas talents jau nevar izdēt. Talents paliek mājās. Daugavpilī nav grantani. Daugavpilī esi gatavs. Ā, tu esi gatavs Daugavpilī. Jauns auto, pirmo reizi, kā es jau rakstīju relīzē mājas trasē, kādas sajūtas tavi cilvēki riķīgi? Sajūtas ir labas, jāpierod pie mašīnas, bet es pārsteigts par viņas vadāmību. Pagaidām esmu priecīgs, viegli braukt ar viņu. Vienīgais jā, tāds kuģis ir, jāpierod pie tajiem izmēriem.
cilvēks manai semipro karjerai. Tieši domāju, ka to kā pēdējo gongu, tikus piedesāli. Par Daugavpilī pro, ja? Nu, laikam tā sanāk. Tā sanāk. You are very awesome driver! Thank you, thank you! Second stage in rolling quali! Crazy! Thank you! Anyway, we are rating you in Daugavpils, you know always. I remember that. Что ты там мне сказал, что надо учиться ехать, я да? Я учился. Да, я учился. Тебе нравится трасса, нет? Да. Очень технично. Ну, это нет. То, где нужно тренироваться. Когда был тебе последний подиум вообще? Эстонию считаем ту или нет? Считаем. 21-й год в конце в Эстонии. А перед этим тоже 21-й или 20-й. Я задачу понял. Задачу ты понял? Я задачу понял. Встречаемся на депо. Ну, кадам бы я вот 33-ю. Viņš jau vairāk. Tā, kad es gongas dienā visiem tūtās jābrauc, es aliņu varu iedzert. Jeņš spoters šodien, vienkārši ideāli. Viss sakārtojām. Jā, tikai nu, nemainu reduktoru, ja? Nē, nemainīšu. Kāds draudži! Tāpēc, ka tu nebrauc! O tie ir meli! Kuši.